Šī persona ievietojusi video sociālajos mēdījos un 6 minūšu laikā vēsta par 8 gadus vecu skolēnu, pret kuru, pielietojot vardarbību, veikts COVID-19 tests. Skolas direktors RTV ziņām kategoriski noliedz šādu rīcību un ir vērsies policijā. Brīdī, kad sazvanām direktoru, viņš policijā sniedz liecību. Vēlāk intervijā direktors saka, viņš pats saņēmis pat draudus. Ir arī saņemt šie anonīmie zvani, kurā tā kā ir izteikti daļai draudi, var teikt, tā kā ne uz skolēm, bet tā kā mānijā par to, ka nedod Dievs, tā ir taisnība, tādās uzbrukošos toņos, un tad mēs jūs... Tad es pie jums atnākšu, ja, un tā apmēram, tā kā šodien es dabūju divas zvanas, kur viss šis sarums tiek pārtraukts no zvanītāja puses, jo es pat nespēju neko pateikt, jo tad, kad es sāku stātīt, es saprotu, tur jau tā saruna beigusies, tad arī divas tādas, kā saka, divas dio lāstus ir kā, lai Dievs par to darīja. Draudētāji zvanījuši vairāki. Direktors RTV ziņām saka, viņš nojauš, kura ir šī sieviete, bet skumīgākais direktora prāt ir tas, ka vecāki un skolas darbinieki, saņemot sākumā WhatsApp lietotnē šo ziņu, esot bijuši šokā. Nu žēl, jo patiesībā arī skolas darbinieki, es domāju, šeit gan tehniskie, gan skolotāji arī jūtās ļoti slikti. Tiešām tā faktu un iemesli dēļ, kad... Viss ir darīts, lai mēs tiekamies un esam kopā. Direktors pats neizprot šīs personas rīcības iemeslus, bet jūtas atvieglots, ka policija ir aktīvi iesaistījusies. Saistībā par šīm ziņām, kas ir izplatīts arī sociālajās tīklos, policija uz doto brīdi ir saņēmusi 2 iesniegumus no skolas vadības par skolas apnovošanu un neslaustāšanu, tāpat arī par darbinieku godni cieņas aizskaršanu. Policija turpinās skaidrot apstākļus, taču gribam arī norādīt to, ka bērns skolā testē tikai ar siekalu testiem, netiek veikti kur netiek izmantot degunu un rīklus gala izstiepes. Attiecīgi, tāpēc varam arī minēt to, ka šī ir dezinformācija, kas tiek izplatīta arī sociālajos tīklos. Tikmēr viltus ziņas izplatītāja tajā pašā video apgalvo, ka vērsusies policijā un policija esot atteikusies pieņemt iesniegumu. Tiesa, policija RTV ziņām to noliedz. Policija tagad izmeklē šo lietu un norāda, ka Vidzemes policija ar šādu viltus ziņu izplatīšanu mācību dēļ saskārusies pirmo reizi.